Fotogrāfija, fotosesijas rītausmas dzēstrumā, kā arī nu pat pirmais grāmatas svāka noformējums. Jaunās fotogrāfas Elzbietas Pučas portfolio aizvien papildinās, un tādēļ šajā dzīves pulsā kopā ar Elzbietu dosimies foto piedzīvojumā uz kādu ļoti interesantu vietu. Savukārt, stilists Gita Šilder kā vienmēr palīdzēs ar stila padomiem, jo sevišķi gatavojoties svētku laikam. Skaties raidījumu 30. novembrī 21.30. kanālā RTV.